Re, viss ēters ir te! Bet nu gan par citu tematu, par jau tādu tradicionālu notikumu. Jau 7. Gadu Valmiera kļūs par kino un aktīvu dzīvesveidu galvaspilsētu, aicinot no ziemas miega izvilkt savus velospēdus un doties aizraujošā piedzīvojumā. Kino un velo festivāls Kino pedāls jau šodien un rīt, bet mēs esam sazinājušies ar festivāla organizatoru Rolandu Melbārdi. Labrīt, Roland! Labrīt! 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 Labrīt, labrīt, labrīt! Tā, mēs mēģinām jūs ieraudzīt, bet mēs jūs dzirdam, un tā ir labā ziņa. Kino pedāls atgriežas savā ierastajā formātā, velo un kino ienāk pilsētā. Kas sagaida festivāla apmeklētājus un dalībniekus šogad? Nu, teikt, sākam tad ar šo vakaru. Kas tad šovakar sagaida? Šovakar ir piektdienas vakars, un ierastī kino pedālī piektdienas vakarā ir kino nakts, kas nozīmē, ka pulkstens 7. Vakarā Valmierā, Valmieras apkārtnē sāks darboties vairāk pop-up kinoteātri. Tas nozīmē to, ka kino rādīs tādās vietās, kur to ierasti nerāda. Proti viens, piemēram, kinoteātris tiks iekārtots tādā vietā kā Valmieras stiklušķiedras rūpnīca, vienā no cehiem. Ja, un otrs kinoteātris Pauku priedēs, kur savulaik notika rokfestivāls. Ja. Krāču kaktā un vēl mākslas telpā kurtu. Un tas, kas kino pedālim ir mūsu tradicionāla filmu programma, veidojās no īsfilmām, dokumentālām īsfilmām, kuras tad izrāda pēc noteiktas programmas šajos kinoteātros. Tā, lai ar ričukiem var aizmīties uz kinoteātriem, iecerēt to filmu noskatīt un mīties tālāk un noskatīties atkal nākamo filmu. Tas tad notiek šovakar no pulkstens 7. Un līdz pat gandrīz pusnaktī. Un mazliet plašāk arī ieskicējiet, lūdzu, kāda ir gaidāmo filmu programma. Ko tad varēs redzēt apmeklētāji? Gaidāmā filmu programma es ieteiktu, ka iepazīties mājaslapā kinopedāls.lv. Tur ir diezgan detalizēti aprakstīts, bet tas, ko es varu pateikt, ka šogad mums pirmo gadu ir jaunums, mums ir lielisks sadarbības partners festivāls Divas Annas, kas palīdzēja mums atlasīt filmu programmu tieši kinopedālim. Un kas ir svarīgi, ka kinopedālim vienmēr kādā no lomām šajās filmās ir velospēds, vai ar velospēdu un aktīvu dzīvesveidu saistīts stāsts, vai caur velospēdu izstāstīts stāsts, vārdu sakot, tas ir tas, kā kino pedāls uzrunā savu skatītāju. Un es teiktu, ka filmas ir no visas pasaules, kopumā diezgan plaša un interesanta filmu programma. Tā kā iesaku apskatīties kinopedāls.lv, tur ir ko papētīt. Jā, bet klau, bet rītā jau tā galvenā mīšanās sanāk, vai ne? Tur jau trīs distances iespējams veikt 12 km, 25 km, 50 km. Kā tam vispār sagatavoties? Un lai nav tā, ka svētdienas rītā pēc tam, oj, labāk nebūtu startējis, par nākamo gadu padomāšu, ka sāp visas vietiņas. Jā, nu, kino pedālim ir, teiksim, tā atšķirība no tā ir tā, ka šis te pasākums, tāds velo dzīves veida pasākums, un pirmā lieta, uz ko vajadzētu sagatavoties, ir tas, ka šis te pasākums tāds atpūtas brauciens, jo tas nav sacensības, bet jebkurā gadījumā jāminās ir, distances ir trīs, kā jau pareizi minēji. Un tas, kas vienmēr ir, kad mēs vienmēr beigās salīdzinām, cik tad patiesībā bija to kilometru. Vienmēr intriģējošākais ir pa puspedāli, un katru gadu trases ved pa jaunām vietām, atklājot jaunus maršrutus. Organizatori ir parasti izmērījuši mazliet viņu citādāk, bet dalībnieki uz tam pasaka, cik tad bija to kilometru. Bet tas, kā notiek brauciens, notiek ar lietotnes palīdzību. Pa mūsdienīgo liekam uz ričuku stūras virsū telefonu, palaižam aplikāciju, kurā parādās maršruts, un tad braucam no punktu uz punktu, kur atvarās dažādi jautājumi, uzdevumi, stāsti par tām vietām, kur mēs aizbraucam. Un viss tas ir kaut kādā veidā sasaistīts ar kino tēmu un aktālo kino lauciņā, kas tad pa šiem te jau pāris gadiem ir noticis. Tā ir tā kino pedāļa kodziņa. Un pēc tam viss atkal tiekās festivāla centrā Vecpuišu parkā, kur tad ir gan street food tāds, kā teikt, pelnītas vakariņas. Plaša programma. Un koncerts, un beigās lielisks tāds vakars visiem kopā.